Koferte AGL nodarbojas ar apkures katlu tirdzniecību, uzstādīšanu un apkalpošanu. Daram to no 2019. Gada. Sākām nodarboties ar apkures katliem. Līdz šim esam strādājuši arī ar lauksaimniecības tehnikas tirdzniecību, ja, ko mēs daram vēl joprojām, bet dēļ pieprasījuma esam sākuši piedāvāt apkures katlus. Un, tad no apkures katliem mēs pārstāvam Austrijas ražotāju Hargesner, kas ir liels ražotājs un augstākās tehnoloģijas apkures katli ar 21. Gadsimta tehnoloģijām, ļoti augstā kvalitātē, prēmiuma apkures katli. Tad mūsu piedāvājumā ir apkures katli ar jaudām no 6 līdz no 6 kW līdz 2,5 MW. Tātad piedāvājam mēs granulu apkures katlus, malkas apkures katlus un šķeldes apkures katlus, kā arī ir piedāvājumā koordinācijas stacijas mazās, kas ir 60 kW siltuma jauda un 20 kW elektroenerģijas jauda, un plus vēl siltuma saules kolektori, pretēsko tā. Saules kolektoriem arī mēs nodarbojamies, kas ir mūsu piedāvājumā. No granulas katliem mums piedāvājumā ir vairākas līnijas, un konkrēti privātu mājām būs Nano PK sērijas katli, kas ir pilnībā automātiski, respektīvi vienīgais, kas jums jādara, ir jāiztukšo pelnu tvertne reizi vairākos mēnešos, ja, jo katlis pats iztīra sev automātiski un viss notiek pilnīgi automātiski. Un tad no granulu līnijas mums ir arī tagad jaunā līnija Smart PK, kas ir bišķi mazliet tuvāk budžeta klasei. Apkures katli principā sastāvdaļas komponentes kā dekamera un siltumainas ir no nanosērijas apkures katliem, bet ir par cik lai samazinātu cenu, tad ir noņemts nost tehnoloģijas mazliet, jā, un viņš vairs nav pilnībā automātisks, jā, kā piemēram ir siltumainis turbulatori, ir jāpatīra roku, ir rokturs, ko arī parādīsim, jā, un šobrīd vēl nav iespēja pieslēgt pie interneta viņa. Protams, arī granulu katli mums ir līdz jaudām jau pat līdz 2,5 MW, jā, bet nav izdevīgi. Viennozīmīgi, ja cenas ziņā kurināt ar granulām tādas jaudas katlus, tad tālāk mums ir šķeldes apkures katli. Tur mums arī ir principā sākās no 20 kW jaudas līdz 2,5 MW. Es eko HK sērijas apkures katliem ir tā šķeldes mitrums, ar kādu var kurināt, ir līdz 35%, saglabājot 100% jaudu, ja, un liederības koeficientu pilno. Un tad, teiksim, lielos industriālos apkures katlus jau varam mēs kurināt ar šķeldu līdz 60% mitrumam. Mūsu piedāvājumā ir, kas ļoti aktuāli mūsu tirgu varētu būt, ja, ir moduļu risinājumu katlamājas, gan granulu katliem, gan šķeldes apkures katliem ar dažādām jaudām, līdz pat 800-900 kW mēs varam tādas risinājumus uztaisīt. Ieguvums ir tāds, ka nav nepieciešams būvatļaujas, ja? Vienkārši pamata risinājuma atbrauc noliek, samontē un ir gatava katlamāja.